Esiet sveicināti, cienījamie radioklausītāji un skatītāji, priecājamies ar jums tikties īpašā intervijā. Šodien mēs tiekamies un mūsu studijā ir visiem jau jums arī pazīstamais un labi zināmais un daudz dzirdētais mācītājs Brūss Hess un viņa kundze Dženeta Hesa. Tulkos mums Kristīna Soloha. Paldies, Kristīna, tev, ka tu piekriti šo sarežģīto darbu darīt. Brūss ir daudzus gadus, ļoti daudzus gadus skanējis Latvijas kristīgajā radio. Un ir ļoti, ļoti daudz svētības bijušas. Es zinu, man ir bijušas svētības no tā, ko jūs esat sacījis. Es zinu daudzus klausītājus, kuri ir gaidījuši jūsu svētrunas. Es gribu uzreiz sacīt visu mūsu klausītāju vārdā. Ļoti, ļoti lielu paldies. Paldies, Brūss, jums. Paldies jūsu draudzē. Paldies, Dženet, jums. Jūs esat viens vīrs un sieva, un tādēļ jums abiem patiešām no sirds paldies. Brūss, jūs vienmēr esat bijis optimists. Vai tā ir taisnība? Always are an optimist. Is it true? Are you an optimist always? Well, I think that I am. The reason for that is just looking at God and resting in Him and trusting in Him. Jā, man Why šķiet, not be an optimist? ka es tiešām esmu optimists, un tam par iemeslu tas, ka es paļaujos uz Dievu, skatos uz viņu, gūstu mieru viņā, un tad ir jautājums, kāpēc gan nebūt optimistam? Bet jums nekad nav bijis tāda situācija dzīvē, ka jūs tomēr baiļojaties? But have you ever had a situation in your life when you have some fear? Of course. Protams. Anytime there's a big challenge in front of you, there can be some concern and some fear. Katru reizi, kad priekšā ir kāds liels izaicinājums, tad var būt gan bažas, gan arī kāds bailes. Anytime you're facing hard circumstances in your life, difficult news, bad news, those can be times of fear. Jā, un katru reizi, kad dzīvē ir kādi sarežģīti apstākļi vai kādas sliktas ziņas, tad arī tie var būt tāda laika dzīvē, kad ir bailes. Dženet, jūs arī no kaut kā baidaties? Janet, what about you and fear? Do you fear something? Sometimes the unknown can be fearful, Dažkārt bailes iedvesoši var būt nezināmais, but I always know God is sovereign and in control, bet es vienmēr zinu, ka Dievs ir visu varens un visu kontrolē. and I can trust and rely on Him to get me through. Es varu vienmēr uz viņu paļauties, ka viņš man izvedīs tam cauri. Es pats zinu, ka ir brīži, kad man pārņem bailes. I know for myself there are situations sometimes when I have some fear. Un es jūtos ļoti, ļoti slikti. And I feel very bad. Un tad es atminos vēl vairāk raksturvietu, ka baiļu gars nav savienojams ar Dieva garu. And then I remember always the scripture that the spirit of fear does not go together with your faith. Bet es tomēr baidos. But still, I have this fear. Un tad es nāku Dievu priekšā, kungs, piedod man. And then I come before the Lord and ask, forgive me for that. Jo kāpēc es baidos? Why am I afraid? Why do I fear? Bet tas ir cilvēcīgi. That is human. Brūss, jūs esat gājis ļoti sarežģītam posmam savā dzīvē cauri. And Brūss, you have gone through a very complicated time in your life. Tas jau sākās, ja nemaldos, 10 gadus atpakaļ. It started already some 10 years ago. Es pateicīgs esmu mūsu radioklausītājiem, kuri man pat zvanīja un sacīja 10 gadus atpakaļ. Kas notiek ar Brūssu, par ko mums ir vajadzīgs aizlūgt, lūdzu, dari zinām. And there were really listeners, radio listeners who called Tālis those 10 years ago and asked what is happening in Brūss's life, what can we pray for and how can we help? Latviešu tauta nav tāda atvērta.
Latvians as a nation are not the most open nation in the world. Es atceros arī jūs toreiz, kad sūtījāt medicīnas reportu, tas ir pārskats. Atskaits, the medical report when you sent them here to... Es pat brīnījos un savā veidā mācījos, redz, kā vajag pastāstīt par to, kas ar tev notiek. I was quite surprised how open you can be telling what is going on in your life. Bet tas ir labi. But that is good. Jo tad cilvēki zina, par ko lūgt. Because then people know what to pray for exactly. Es atvainojos, kad es jautāju 10 gadus atpakaļ. Bet tad jums pārņēma arī bailes. I'm sorry, I'm asking about that 10 years ago period, but was it also a time when you had some fear? Oh yeah, I remember when they first told me I got a telephone call that I had cancer. I remember that very well. Atceros ļoti labi to brīdi, kad viņi man piezvanīja telefoniski un teica, ka man ir vēzis. And I think you go into a short period of shock. Un jā, protams, tas ir tāds konkrēts posms, kad ir šoks. And I can remember I got the phone call at work and I had to come home and tell my wife. Es atceros, kā es saņēmu šo telefonu zvanu darbā, un tad man bija jānāk uz mājām, un tas jāpasaka savai sievai. And she was very busy with life and the children and you know, boom, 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 going everywhere. Viņa tajā brīdī, protams, bija ļoti aizņemta dzīve un bērni un šīs dažādās lietas. And so finally I slowed her down enough to give her this news. Un man bija viņa jāapstādina, un viņai jādara zinām šīs ziņas. Dženeta, kā jūs to atminaties? How do you remember that moment? He was a little disappointed because I was so busy doing things. Jā, viņš bija mazliet neapmierināts, jo es biju tik ļoti aizņemta darot šīs daudzās lietas. I didn't react real sadly right at that moment. Es tieši tajā konkrētajā brīdī nereaģēju tik skumji, kā varbūt vajadzēja. I wasn't real empathetic at that moment. Es arī neizrādīju tik lielu empātiju, kā varbūt vajadzēja. I had to process it a little while first. Jā, man tas bija tā jāapdomā kādu laiku. Yeah. So I reacted a little later. Es reaģēju tā mazliet novēlot, mazliet vēlāk. Ko jūs, Dženeta, lūdzāt Dievam tajā brīdī? What did you pray God for that moment when you got to know? Ja varbūt jūs jautājat Dievs, or maybe kāpēc? You asked God, why God? Yeah, I as I recall, I just went to him and said, I trust you in all of this, and I don't know why you're allowing this to happen, but give us the strength to go through it. Jā, es atceros to brīdi, ka es nācu Dievu priekšā un teicu, Dievs, nezinu, kāpēc tas notiek, bet es tev uzticos un dod mums lūdzu spēku tam iziet cauri. Pēc 10 gadiem tagad jūs saprotat, kāpēc tas tad notika? Iemesls. 10 years later, now, do you understand what was the reason? Why did that happen? I don't know that you ever know all of the reason in this lifetime. Es nezinu, vai mūsu mūža laikā mēs vienmēr varam uzzināt visus iemeslus. But I do know that part of the reason why God allowed that to happen to me was 2 reasons. Bet es zinu vismaz 2 iemeslus, kāpēc, manuprāt, Dievs ļāva tam notikt manā dzīvē. For the first time I could really empathize with other people who had cancer. Pirmoreiz dzīvē es patiešām līdz galam varēju just līdzi tiem cilvēkiem, kuri arī cīnījās ar vēzi. I had to talk to many people over the years who did, but I never really fully understood on the inside what it felt like. Jo savu mūžu laikā es biju daudzkārt runājis ar cilvēkiem, kuriem bija vēzis, bet es līdz galam nekad nevarēju tā iedomāties, kā tad viņi jūtas. And the second reason is that it enabled me to help counsel other people who are having the same problem. Tas otrs ļoti svarīgais iemesls ir, ka es varēju citiem cilvēkiem būt kā tāds padomdevējs, kā atbalsts. And I probably had 30 or 40 phone calls from other men who had the same kind of cancer from all around the United States. Man bija kā 30 vai 40 telefonu zvani no citiem vīriešiem no visas Amerikas, kuriem bija tieši tas pats vēža veids, kas bija man. So God always has some reasons, but I don't know all of them until I get to heaven. Jā, Dievam vienmēr ir iemesli, bet es varu zināt tikai dažas no tiem. Visus varbūt uzzināšu, kad es būšu debesīs. Ko tas mainīja jums, jūsu dzīvē
Un arī, Dženeta, ko tas mainīja tieši, kad tas notikums jūsu dzīvē? So Un varbūt tad pat jūsu attiecībās? that what happened, what did that change in your life, Brūss? And what was the change in your life? And maybe there was a change in your relationship with each other. Well, for me, it was just another opportunity to trust God in a time that might not be that easy to trust God, and that was a good thing for me. Jā, man tā bija vēl viena tāda lieta, kad uzticēties Dievam brīdī, kad absolūti nav viegli uzticēties Dievam. What would you say? I think one thing that I really learned through all of it is to really rely on others, take your needs to other believers and share that with them so that you know that they can be praying for you. Un vēl viena lieta, kas man bija svarīga tajā laikā, ir, ka es varēju mācīties arī sagaidīt palīdzību, atbalstu no citiem cilvēkiem, viņiem atklāt tātad šīs lietas un ka viņi par mums lūdz, ka viņi mums palīdz arī no savas puses. Yeah, I didn't feel like I was having to carry the load of all of the cancer and what all he was going through by myself. I could share it and others people would pray. Man nebija tā sajūta, ka man vienai pašai ir jānes šis smagums, vēzis, kas bija Brūssam, bet ka es varu tajā dalīties ar citiem cilvēkiem un viņi var man palīdzēt. Jūs lūdzāt arī, lai Dievs dziedina, un mēs zinām daudz raksturvietas, uz kā pamat. Mēs varam savā veidā Dievu pielikt pie sienas, es atvainojos par tādu teicienu. Did you pray for healing? So we have a lot of scripture that says words about healing, so where you kind of pushing God against the wall, so I want a healing. I need it. Tev ir vajadzīgs to darīt. So you have to heal me, God. I don't like to talk to God like that. Man nepatīk ar Dievu sarunāties tādā veidā. He is large and in charge of everything. Viņš ir liels un par visu patiešām atbildīgs, viss ir viņa ziņā. Of course, we requested such a thing. Protams, ka mēs lūdzām dziedināšanu. But we also knew that there were hundreds and hundreds and hundreds of other people that don't get healed but have to go through medical treatment, and God can use medical treatment Bet also. Tāpat mēs zinām, ka ir tiešām simtiem citu cilvēku, kas netiek tā tūlītēji dziedināti, bet kuri iet cauri šīm medicīniskajām procedūrām, un ka Dievs arī to var izmantot un šādā veidā cilvēku dziedināt. But could I go back to a previous question that you asked? Bet Brūss vēlas atgriezties pie iepriekšējā vēl jautājumu. You asked how it might have affected our relationship. Par attiecībām, kā tas ietekmē attiecības. And I think emotionally we became closer together. Emocionāli mēs noteikti kļuvām tuvāki viens otram. We had to walk through this hand in hand. Mums bija tam visam jāiet cauri roku rokā. But also the type of cancer and the type of treatment I had has some physical aspects of impact on our relationship. Jā, bet arī tieši šis vēža veids un šīs visas procedūras, tas ir arī kāds fizisks aspekts, kas, protams, arī ietekmē mūsu attiecības. So those physical limitations were actually much harder on me than on her. Jā, un šie fiziskie ierobežojumi, protams, daudz vairāk grūtāk skāra mani nekā Dženetu. You know, they talk about communication has 5 levels of communication. Jā, tiek runāts, ka komunikācija ir tā kā 5 līmeņi. You know, the top level is just labdien. Jā, Sveiki. Pirmais līmenis būtu vienkārši labdien, sveiki, sasveicināšanās. But when you get down to level 5, that's when it's full transparency, when everything you're thinking you can talk about. Jā, bet tas pēdējais, 5. dziļākais līmenis ir tas, ka tu esi pilnīgi atklāts otra priekšā, ka tu esi caurspīdīgs, ka tu par visu var runāt. So it was important for us both to express ourselves at that level. Jā, un tas bija ļoti svarīgi mums abiem tieši šajā dziļākajā komunikācijas līmenī būt atklātiem un komunicēt. So I asked her, how do you feel about some of these changes? Un tad arī Brūss jautāja sievai, kā tu jūties par dažām no šīm pārmaiņām. And I was able to explain some of how I felt about some of those changes. Es biju spējīgs izstāstīt, paskaidrot, kā es jutos saistībā ar šīm pārmaiņām. And so on some levels, you know, we're never quite the same as we were before treatment. Jā, un, protams, ka daži no šiem līmeņiem kļūt citādāki nekā tie bija pirms. But when we're able to talk about all those things, it makes it so much easier. Bet, kad tu vari par to visu runāt skaidri, tad tas, protams, padara visu daudz vieglāku. Dženeta, jums
Bija viegli to visu pieņemt. What about you? Was it easy for you to accept all those changes? Ir tīpaši 5. līmenī. Especially this 5th level. Communication. Yeah. I would say the whole several years of this has definitely drawn us closer to each other. Jā, es arī piekrītu, ka šie daži gadi, kad mēs tam esam gājuši cauri, tas noteikti ir mūsu satuvinājis. And I think it's very important for a husband and a wife to communicate on level 5. Un man šķiet, ka tiešām vīram un sievai ir ārkārtīgi svarīgi, ka viņi tieši tajā 5. dziļākajā komunikācija līmenī var And I think sarunāties. the more that you communicate on this level, it draws you closer together. Jā, un jo vairāk tu tieši šajā 5. līmenī sarunājies, jo tuvāk tas tev velk viena pie otra. And because it was such a big thing, it drew us both closer to God. Un tāpēc, ka tā bija tik liela lieta, viss šis process, tad tas ne tikai viena pie otra mūs vilka tuvāk, bet patiesībā mūs abus pie Dieva. Zinu, kā mainās vērtību skala. I know how the scale of different values change. Tad, kad jūs saņemat šo te mazo zīmīti, kad tur ir rakstīts vēzis. When you have this little diagnosis, cancer. So how the Es neesmu scale- gājis tik lielām problēmām cauri, I kā have jūs, not Brūss. gone through as big problems and trials as you. Bet daudz gadus atpakaļ saņēmu tādu pašu But I zīmīti. had the same little note Un pilnīgi viss mainās. that changed everything. Tu sāc domāt pagaidi. Un ja nu pēkšņi tas man ir viss, es eju pie tā kunga. And then you start to think, so maybe then everything's over. Maybe I'm going to Vai meet the Lord. vispirms vai visas attiecības ir So then pareizas. you're starting to think if the relationship with God is all right, is Vai ar tuviniekiem viss ir if the kārtībā. relationship with your relatives, are they okay? Vai jūs, Dženeta, arī pieļāvāt tādu domu, ka jūs paliekat vieni varbūt? Janet, did you think about a possible fact that you could just stay there alone? Yes, Jā, I did. tāda doma bija. Yes, Bet tas nav it's viegli. always possible Tas when you vien- have cancer. Tas vienmēr ir iespējams, ja ir vēzis. Kā jūs tam tikāt pāri? Kā jūs How to did you pārvarējāt? go through that? How did you? I spent a lot of time in prayer begging God to send good doctors. Es ļoti daudz laika pavadīju lūkšanās, lai Dievs sūta labus ārstus. I know that God is the great physician, but He also uses human beings to help us along the way. Es zinu, ka Dievs ir lielais ārsts un dziedinātājs, bet viņš arī sūta mums tos cilvēkus mūsu ceļā, kas palīdz. And God answered that prayer. We had excellent doctors. Un Dievs patiešām šīs lūkšanas atbildē mums bija izcili ārsti. For example, when Brūss went in for his first surgery, Tajā brīdī, kad Brūsam bija pirmā operācija, the doctor got in and he said, "It's worse than I thought, and I can't do this. I need to close him up." ārsts, kurš bija atgriezis Brūsu vaļā, ieraugot situāciju, teica, tas ir daudz ļaunāk, sliktāk nekā es biju iedomājies. Man viņš ir atkal jāšauj ciet. And my daughter, who's in the medical field, she told me a lot of doctors would have just tried. Un mana meita, kas arī ir medicīnas jomā, viņa teica, daudzi ārsti būtu vismaz centušies. So I was very thankful that he knew his limitations and that he wasn't too proud to just try. Un es biju ļoti pateicīga šim ārstam, ka viņš zināja savas robežas un ka viņš nebija pārāk lepns, lai tagad mēģinātu tomēr kaut ko izdarīt. So God definitely answered my Un prayers. tiešām Dievs manas lūkšanas ir Slava atbildējis. Dievam. Brūss, pēc 10 gadiem jūs gaidījāt, ka saņemsiet vēlreiz kaut ko tam līdzīgu? So, Zīme. 10 years passed. Were you waiting for a similar note to have again this kind of Jo message? jums taču ārsti bija apsolījuši, ka tas neatgriezīsies. Doctors promised it will not come back. Un beigās, Brūss, Dievs, ja dziedina, tad dziedina uz visiem And laikiem. if God heals, that is forever, right? Un pēkšņi bam. And suddenly again. Well, they told me I had a 90% chance it was all taken care of.
Jā, tajā brīdī, kad bija šī pirmā operācija, man teica, ka ir 90% iespējamība, ka tas viss ir izgriezts. So I knew there was a chance. Es zināju, ka tomēr palikuši šie 10%, ka varbūt tas var atgriezties. But it wasn't as shocking to me the second time as it was the first. Bet otrajā reizē tas vairs nebija tik šokējoši kā pirmajā. I knew that we just must get this treated. Es tikai zināju, ka tiešām ir tas jāārstē. You know, I've had a theme verse through all this experience. Man bija tāda raksturvieta konkrēti kā tēma, kas gāja cauri visai šai pieredzēji. It comes from 1 Peter chapter 4 and verse 19. Tā ir no 1. Pētera vēstules 4. nodaļas verse 19. pants. Yeah. Peter talks about how we are to entrust our souls to a faithful creator in doing what is right. Jā, un Pēters runā, kā mums ir jāuztic savas dvēseles uzticamajam radītājam, lai tam iziet visam. So that's what my choice was. I don't know what the future is. I don't know what's going to happen, but he is worthy of being trusted. He is a faithful creator. He knows me and he loves me. Tā bija arī tā izvēle, ko es izdarīju. Es nolēmu pilnībā uzticēties Dievam, jo viņš visu zina un viņš ir visvarens. And so that was even what I requested that people would pray, that I would be entrusting my soul, my life to a faithful creator. Un tas bija patiesībā arī tas lūkšana vajadzība, ko es lūdzu, lai cilvēki par mani lūdz, lai mana dvēsele būtu pilnībā uzticīga uzticamajam radītājam, Dievam. There's a lot of temptation whenever you receive news like this to put your focus in the wrong place. Tajā brīdī, kad tu saņem tādas ziņas, ir daudz kārdinājumu tev fokusēties un vērst tavu skatienu uz dažādām citām lietām. For one, we tend to get totally riveted on the circumstances that we're facing. Jā, viena no tām lietām, piemēram, ka tiešām ļoti, ļoti cītīgi skatīties, kādi ir tie apstākļi, kam mēs tieši ejam cauri visas šīs problēmas. And the more we look at all of that, the darker life can feel. Bet jo vairāk mēs skatāmies uz šiem apstākļiem, jo tumšāka šķiet dzīve. So it's important to put your focus in the right place. Tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi savu fokusu novirzīt uz pareizo vietu. I always say that perspective is the most important thing we can have. Es vienmēr saku, ka vissvarīgākā lieta, kas mums var būt, ir perspektīva. So part of what I did through this was to pull back and look at eternity. Jo viena lieta, ko es visā šajā posmā darīju, es skatījos, vērsu savu skatienu uz mūžību. You know, my future is secure. I am part of the family of God. I have an inheritance waiting for me. I will live forever. Mana nākotne ir droša, man ir šis mantojums debesīs, un es došos uz turieni, par to es varu būt pilnīgi drošs. And that helps to keep your eyes up, looking ahead. Un tas ļoti palīdz, ka tu savas acis vērs tur uz priekšu, tālumā, uz kurieni tu dodies. And then there also can be perspective as you look around you. Un tad otra perspektīva var būt, ka tu skaties sev apkārt. I mean, it's easy for me to say when I'm 51, I got cancer, isn't it bad? Jo ir citādā, kad es saku, man ir 51 gads un man ir vēzis. Tas ir slikti. And I can feel sorry for myself. Un es varu par sevi just tādu lielu žēlumu. But other people have had things worse. Bet ir cilvēki citi, kuriem ir klājies daudz grūtāk. I had a very close friend who died at the age of 29 with cancer. Man ir ļoti tuvs draugs, kurš nomira 29 gadu vecumā ar vēzi. And he left behind 6 children and a wife. Pēc viņa palika sieva un 6 bērni. So God was very gracious. He gave me 22 more years than he gave my friend. Tāpēc es varu pateikties Dievam, ka viņš man deva vēl 22 gadus vairāk, ja es salīdzinu to ar savu draugu. So take a deep breath and step back and look at our perspectives. Tajā brīdī ievelc dziļu elpu, mazliet paej soli atpakaļ un paskaties uz to perspektīvu, kas ir tavā priekšā. It doesn't mean it makes everything easy. Tas noteikti nenozīmē, ka tas padara visu ļoti vieglu. But it helps very much. Tas ļoti, ļoti palīdz. Tad, kad jūs gājāt cauri sāpēm, When you went through pain, jūs varējāt arī lūgt. could you pray at that moment?
Jo daudzkārt esmu dzirdējis un pats arī esmu piedzīvojis. Ir situācijas vienkārši tu nespēj lūgt. When there are situations, I have experienced that myself, when you just cannot, you are not able Teikšu to pat pray. vairāk, negribu lūgt. Even you don't want to pray. Ne tāpēc, ka es esmu apbežojies uz Dievu, Not that I would be really angry with God, bet, bišķiņ jau ir. But yes, it Bišķiņ jau ir. Dievs, kāpēc man jāiet it's some kind of anger, like why do I pray? Those are very hard moments. Tie ir ļoti grūti brīži. And I very vividly remember those Un es moments. ļoti dzīvi atceros tos brīžus. And about all I could say was, help me, Lord Jesus. Un viss, ko es varēju pateikt, kungs, Jēzu, palīdzi man. I don't know how I'm going to make it another 10 minutes. Es nezinu, kā es izturēšu nākamās 10 minūtes, But he gave me still the grace to somehow get through those. bet viņš tik un tā man deva žēlstību kaut kā tikt cauri tām minūtēm. And so, yeah, there's some times when it's very hard. Jā, ir tie brīži, kad tas ir ļoti grūti, And yet God still has a way of carrying us through that. bet tomēr Dievam ir tie ceļi, kā viņš kaut kā mūs tam iznes cauri. And we have a man in our church who, for the last 30 or 40 years, has had severe pain every day. Mums ir kāds vīrs mūsu draudzē, kuram pēdējo 30, 40 gadu laikā viņam tāds ļoti lielas sāpes. And it's been a very hard life for him. Un viņam ir ļoti grūta dzīve. Bet, Brūss, noteikti jūs arī zināt, pasaulē ir tāds uzskats ticīgo vidū. But in the world we have this kind of understanding among Christians, among believers. Tas, ka tu cieti sāpes, tā ir tava problēma. If you are experiencing pain, that is your problem. Tāpēc, ka tu neuztici to problēmu Dievam. Because you are not trusting this problem to God. Tad kaut kas nav kārtībā ar tavu ticību. something is wrong with your faith. Un ja tu tādu esi izvēlējies ciest, nu tad sēdi un So ciet. if you choose to feel pain, then just sit down and feel that pain. That is a very common teaching that is out there in the Christian world. Jā, tā ir tāda tiešām diezgan bieži sastopama mācība, ko mēs varam kristīgajā pasaulē sastapt. But I think it's actually a very destructive teaching. Bet man šķiet, ka tā ir tāda ļoti destruktīva mācība. I mean, nothing's worse than to find yourself stuck in pain Jo nav nekā sliktāka, kā saprast, ka tu atrodies sāpēs. and to have someone tell you, this is all your fault. If you just believed enough, you wouldn't have to be Un there. tajā pašā laikā piedzīvot to, ka kāds tev saka, tā ir tava problēma, un ja vien tu ticētu, tad nekas tāds nenotiktu. That's just crushing to somebody's heart. Tas salauž sirdis. And we even know in the New Testament there were apostles who went through great pain, like Jā, Paul. mēs redzam arī jaunajā derībā, tur bija pat apustuļi, kas gāja cauri lielām sāpēm, piemēram, Pāvils. Look at everything that happened to him. Un paskatieties, kas viss ar viņu You know, in notika. 2 Corinthians, he talks about that. Jā, 2. vēstulē korintiešiem viņš par to runā. It wasn't due to a lack of faith. Tas nebija ticības trūkuma dēļ. And so I actually personally get upset when I hear someone say those kinds of Es things. patiesībā pats kļūstu, es sadusmojos, ja es dzirdu, ka kāds par šādām lietām runā. I mean, it might sound to someone like a good idea up here somewhere, Jo tā varētu likties kā tāda laba ideja, kas kaut kur parādās. but to people who are in difficulty and pain, that's a very cruel concept. Bet tiem cilvēkiem, kas tajā brīdī atrodas sāpēs un ciešanās, tas ir tāds ļoti, ļoti ļauna ideja, ko viņiem pateikt. Bet visas lietas iespējams taču tam, kas tic. But for those who believe, all things are possible, right? Well, all things are possible as long as it lines up with the will of God. Jā, visas lietas ir iespējams, kamēr vien tas saskan ar Dieva prātu. He always operates according to His will and His plan. Un viņš darbojas, rīkojas pēc sava plāna, pēc sava prāta. Tagad ir, varētu teikt, jums jau aiz muguras viss. Right now, you have all that already behind your back. Jūs izskatāties ļoti labi, You look really good, neskatoties, ka jums jau ir Paldies. 66. although you're like 60, 66 years old, but Pagājušajā looking good. nedēļā jūs brīnišķīgi svinējāt laulību jubileju. Last week, you celebrated your marriage anniversary, wedding Cik gadus jau anniversary. jūs esat kopā? How many years are you together? 44.
44 gadus. Slavu Dievam. Un kā jūs redzat tagad tālāko? Jums ir spēks, Dievs ir devis jaunu iespēju, tad jums ir plāni nākotnē. So, what is the way how you look to your life right now, ahead, the plans? Do you have any plans? How do you look at life now in front of you? Well, my plan is to keep teaching the Bible as long as I am able to do that. Mans plāns ir turpināt mācīt Bībeli, cik ilgi tas vien būs man iespējams. I still do some of the preaching at my church, and I'm trying to look for other ways that I can continue teaching. Es joprojām arī turpinu mācīt savā draudzē, un es meklēju vēl jaunus veidus, kā es varu turpināt mācīt. We're still involved in working with an organization in the United States called Family Life. Un es arī vēl joprojām esmu iesaistīts organizācijā Family Life, jeb ģimenes dzīve. And I speak at national conferences for marriage in the U.S. Un Amerikas Savienotajās valstīs es runāju laulību konferencēs, ģimenes konferencēs. Like a Friday, Saturday, Sunday, and we do about 5 of those a year still. Un 5 reizes gadā apmēram ir šīs konferences piekdienā, sestdienā, svētdienā, nedēļas nogalēs. And I would like to put more of my teaching on the internet and make that available to more people around the world. Un es ļoti vēlētos, savu mācību, savus svētrunas vēl arī izvietot internetā, lai tas ir vēl plašāk pieejams cilvēkiem visā pasaulē. So I don't have any plans to retire. Man nav plānu doties pensijā. Par to liecina arī tas, ka jūs esat Latvijā. And also your being here in Latvia proves that. Pagājušā nedēļa jums bija brīnišķīga nedēļa, kur jūs atkal kārtējo reizi, starp citu, kuro reizi jau jūs esat Talsā. So last week was again one more week for you to spend in Tulsi in the camp. Which time is it in Tulsi? Which time? Which time? Oh, how many times? Yeah. 3, 4. Started in 2013 doing that camp. 2013. gadā mēs sākām šo nometni. And I missed last year because Pagājušā of gadā health. es nebiju veselības problēmu dēļ, bet šogad mēs esam atkal. Un nedaudz pastāstiet par to, kāpēc jūs braucāt, un ne tikai jūs 2 Vēl ar jums bija kopā, ja nemaldos, vēl 8 cilvēki. Tell us more. So what is the reason why you're coming for this camp? And not just 2 of you, but you have some other people coming with you. Yes. Jūsu cilvēki, es pat gribētu teikt tā, upurē savu atvaļinājumu. Yeah, it is actually for your people. They are not going to vacation. Instead, they are coming to this camp. Yes. Maksā par biļeti, maksā par Paying uzturēšanu. for their own tickets, paying for Lai living here. būtu kopā ar bāriņiem. Just to be together with orphans. Yeah, there are 3 camps that are held every year at Tulsi Christian School. Katru gadu Talsu kristīgajā skolā ir 3 nometnes. And one of them is a VBS type of camp, day camp. Un viena no For šīm young nometnēm ir tāda dienas tipa nometne bērniem. And there is a church from Texas that helps to coordinate that. Un kā draudze no Teksasas, kas palīdz šo nometni koordinēt. And then there is the orphan camp in the week afterwards. Un tad nedēļu vēlāk ir bāreņu nometne. And there's about 70 troubled children who are at that camp. Un šajā nometnē piedalās apmēram 70 bērni. They're from orphanages all over Latvia. No bērnu namiem visas Latvijas teritorijā. And also some from very troubled homes. Un daži arī no tādām ļoti nelabvēlīgām ģimenēm. And so my church and 2 other churches have been involved in helping to coordinate that for all these years now. Mana draudze un vēl 2 citas draudzes mēs esam iesaistīti, lai tieši šo bāreņu nometni organizētu. And it's a difficult camp. Tā ir grūta nometne. You know, the VBS camp, the kids come for the day and go back home. Tā iepriekšējā, kur bērni vienkārši nāk un pavada tur dienu, pēc tam viņi atkal vakarā dodas mājās. We actually stay in the school all day, all night with these orphans. Bet mēs šajā bāreņu nometnē pavadām visu dienu un visu nakti Talsu kristīgajā skolā visi kopā. But it's so touching to watch what this means to these young children. Bet tas ir ļoti aizkustinoši redzēt, ko tas nozīmē šiem bērniem. Basically, once you graduate from high school, you are too old to come back.
Tad, kad bērns pabeidz vidusskolu, tad jau viņš ir par vecu, lai nāktu atpakaļ uz šo nometni. So at the end of the week, there's always some who know they won't be coming Un back. tāpēc nedēļas izskaņā vienmēr ir daži tādi bērni, kas zina, ka tā ir viņu pēdējā nometne, ka viņi nākamgad vairs neatgriezīsies. Many of the kids are actually in tears when they have to get back on the bus to go back to the orphanage. Daudzi bērni, viņi izplūst asarās, kad viņi dodas uz autobusu, lai brauktu atpakaļ uz bērnu namu. We've heard some of them say things like this. Mēs esam dzirdējuši, ka daži no viņiem saka, This is the highlight of my year. tas ir mana gada viskaistākais notikums. And you remember when the one young lady said, this place, this camp is my home. Un viena jauna meitene teica, šī nometne ir manas mājas. And we have an opportunity to share very clearly the gospel message with them. Un mums ir tā iespēja ļoti, ļoti skaidri pasludināt viņiem evaņģēliju. And we end with a service where we have a call to salvation. Un noslēgumā ir arī īpašs dievkalpojums, kur mēs arī aicinām viņus And we pieņemt ask the glābēju. children who want to trust in Jesus to come to the front. Mēs aicinām tos bērnus, kas grib uzticēt savu dzīvi Jēzum, nākt How many priekšā. would you say this year came to the front? Cik daudz bija šogad? 25 or more. 25 maybe. Apmēram 25 vai vairāk bērni bija šogad iznākuši priekšā. So it's a very rewarding but hard ministry. Tā ir ļoti grūta kalpošana, bet tajā pašā laikā tu sajūtu atalgojumu arī. Bet es esmu pārliecināts, Brūss, jūs zinat to, ka tam ir mūžības vērtība. And you know that this has the value of eternity. Yes. Un tāpēc nav grūti to darīt. And that is why it's not that hard to do that. Oh yeah, that's the motivation that keeps you coming back. Tā ir tā motivācija, kāpēc mēs turpinām atkal no jauna ierasties. Paldies par gaismu, ko jūs nesat. Thank you for the light that you shed. Paldies par vārdu, ko jūs nesat Thank you šeit for the Latvijā. word that you bring to Latvia. Paldies par vēstu, par glābšanas Thank you vēstu, for ko the jūs message, nesat. for the salvation message that you bring. Paldies, ka jūs esat. Thank you that you are. Lai Dievs jums dod daudz gadus. So that God will grant you with many, many more years. Oh, thank We you. would like that. Paldies. It's a privilege. Tā ir privilēģija tiešām. Lai Dievs jūs svētī. Bless you. Cienījamie radioklausītāji, es sarunājos ar mācītāju Brūss Hessu no Oklahomas štata ASV Vaildvudas draudzes. Brūssa un Dženetas vārdā ļoti liels paldies jums visiem par aizlūgšanām, ko jūs esat lūguši. Vai ir īpaši kāda aizlūgšana šobrīd vajadzīga? Do you have any special prayer need right now that the listeners could pray for you? I would say for continued good health would be a very important prayer Būtu request. svarīgi tiešām par labas veselības turpināšanos. Turpināsim lūgt, un arī liels paldies Dženetai, lai Dievs bagātīgi svētī. Paldies, Kristīna, par tulkojumu. Lai Dievs mūs visus pasargā, un ja arī ejam cauri kādām grūtībām, ja arī ejam kādiem pārbaudījumiem cauri, ja arī ejam kādām situācijām, uz kurām mums nav atbildes, tad mums ir brīnišķīgs stūrakmens, brīnišķīgi klints, uz kā pamatoties. Mūsu Kristus, mūsu kungs, paliksim tur. Lai Dievs jūs svētī. Visu labu.